Koncepta kafejnīca stāvs konkursam Kuldīgas novada uzņēmēju un amatnieku gada balva pieteikta nominācijā Debija. Kafejnīcas īpašnieks Jānis Čače pēc 10 gadiem Rīgā, kur strādāja par pavāru, atgriezies Kuldīgā. Visu laiku bija tā doma, visu laiku kaut kur galvā, kad vajadzētu savu kafejnīcu. Pavāru bija nostrādājis diezgan jau laiku, kad pamēģināt to savu kafejnīcu. Un tā arī tā doma radās, nu, kad tā tad savs, kaut kas savs pašaudzējuma dārzniņas, pašu taisumu kaut kādu produktu. Mikrozaļumus, salātus un dārzeņus Jānis sāca audzēt pirms 5 gadiem, bet doma par savu kafejnīcu radusies pirms 2. Svarīgi bijis arī atšķirties no citiem. Te piemēram ir voki, Āzijas garša, arī suši. Jā, es iemācījos restorāns arī uz skolu. Diplomāts. Es diplomāts, jā. Cilvēki nāk strādā pie manīm. Es saprotu, ka skola ir vajadzīga un ir arī tā Rīgas pieredze vajadzīga. Koncepta kafejnīca savs ir ģimenes uzņēmums, kurā Jānis galvenokārt darbojas pats. Kuldīgā izjūtot arī darbinieku trūkumu, īpaši pavāru. Tomēr saimnieks uz nākotnē raugās pozitīvi. Padomā esot daudz ideju, jo laika trūkuma dēļ vēl nav izdevies tās īstenot.